Labvakar, darbie televīzijas skatītāji! Jūs ekrānā uzbīdīsīt pasaules sīks. Ar jums kopā šodien biceps un triceps. Amerikas Savienoto Valstu Ohio štatā pēc vakardien notikušā štāta iedzīvotāju fināla balsojumu par gubernatoru iecelts Johns Barnaby juniors. Jaunais gubernators savu karjeru sāka kā padomnieks štata gubernatoru vietniekam. Ekonomikas jautājumos 2001. Gadā, bet laika gaitā, kā pats atzīst ar milzīgu darbu un aktivitāti, ir sasniedzis paša štata gubernatora krāslu. Līdz šitējo gubernatoru Teodoru Masure jaunais gubernatoru. Oficiāli nomainīs 24. februārī, pagaidām pilota savus tiešos pienākumus BBC pasaules ziņas jaunajam gubernatoram novēl veiksmi un izturību turpmākajā darbā. Paldies par uzmanību! Tās bija BBC pasaules ziņas. Ar jums bija kopā es, biceps un triceps.